Jā, un šeit ir paciņa no Latvijas. Tāda maziņa neliela paciņa no Latvijas. Nu, manas māsas, manas mīļās māsas daces. Čau, dace, ja tu skaties. Nu, un paskatīsimies, ko viņa mums te ir ielikusi. Tā taisam vaļā. Akurāti atvesīt vaļā. Nesaplēstu. Tā. Tā gandrīz vaļā. Skaistumiem. Nogriezīšu augšiņu, lai man nemaisa. Jā, un skatāmies. Tā, pirmais, ko mēs redzam, ir salvetītes. Tā, salvetītes. Baloniņš mums ir atbraucis no Latvijas. Vat kamerāņš izskatās tumši zils. Bet dzīvajā viņš ir violēts. Končas. Koncerti laima. Nākošā selga. Čūfeļi, kaut kādu konfekti neredzētu. Tālāk vāverīte. Saldā rūlete laima šokolādīte. Ņam, ņam, šodien būs garšīgi ar kafiju. Tā laima Ziemassvētku konfekti, redziet. Svācijā tādu nokonfišu, taču mēs šodien desintēju un atcerēsimies Latviju. Daudz kompetītes ir. Roks. Šāda konfetīte. Lemon. Šāda. Vēl viena. Te vēl viena. Te mums ir tāds, oh, Dievs, cik superīgi. Lāčukiņš, paskatieties, kāds suvenīrs. Kāds tevi Latvijā ļoti mīl. Cik patīkami. Paldies, paldies tev, Dace. Par tādām skaistām dāvaniņām. Nu, ļoti smuks lācītis. Paskatīties. Kāds mīļums. Nu, pie tam krājkasīte. Nu, brīnišķīgi. Tur kaut kas ir iekšā. Vai tur kaut kas ir iekšā. Interesanti, kā tur var nedabūt ārā. Zinu, kas tur iekšā. Gan jau naudu māsa ielika. Redziet? Nu, es to vēlāk pat izvilkšu. Un tāds smukums man ir tagadiņās būs sekcijā. Tā, un nākošais. Tā, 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 tā. Un te ir atstāda konfekte. Oi, krūzīte saplīsa. Upas, nevarēja akurātāk. Oi, skatīties. Krūzīte saplīsa. Oi, vispār ļoti saplīsa. Pilnīgi, pilnīgi saplīsa, saplīsa. Oi, cik žēl. Vēl viens baloniņš. Tur, tā, tā.
pilnīgi saplīs, redziet. Tas bija domāts Maksimam, happy birthday. Maksimam krūzīte bija domāta. Jā, un te ir tādas konfektītes. Vēl viena atcele. Balāniņš, šis jau ir zaļš. Tā, kas te vēl ir? Oj, smieklīgi, skatīties. Tu. Kas tas tāds ir mērķis? Naikam gan. Atslēdi piekariņš. Kareis maksimum būtu somas, ko pielikt. Cies. Acis kustas vai no uz leju sāniem. Kada jautra spēlmantiņa. Un krūzītas gan žēl, ka saplīs. Un te ir konfektītes visvisādas arī paša skaita. Krūzīte, redziet, kā pasts. Darbojas mums te. Visa saplīsa. Ai. Es žēl tā. Un te ir kalendārs. Kalendārs ģimenei. Vajadzētu būt te cūkai. Te ir stārķi. Tā. Dienu noplēšamais kalendārs. Ir paskaidrojumi kalendāra tabulām. Katras gada laiks, kad sākies. Nu, pirmais janvāris. Mēnesis pirmais. Mēneša fāzes te arī ir. Mēneša īpašās dienas šī gada. Te sākas jau. Tā mums šodien ir 22. Skatāmies 22. Austī mārta diena. Sveicu visus austrus ar vārda dienu. Ko labu dara asaras? Ko labu dara asaras? Var izlasīt. Mājās gatavota majonēze. Kalendāriņš. Un tas bija viss. Nu, un šādas ot man te gārdumi. Bērniem prieki. Tāds lācītis superīgs, smuks. Nu, un krūzīte. Baloniņus jāsalīk.
Un krūzīte, kuru sadauzīja pašu. Un kā tā var? Nakstiet, vai jums arī atnākušas ir paciņas, kuras ir vot šādi kā man? Sadauzītas. Nu, un jūsu reakcija, un ko jūs darītu? Salīmētu šo krūzīti? Vai izmestu mūsu miskastē? Es nezinu, ko es darīšu. Līmēt, nezinu, līmēt viņu, nelīmēt. Kā saka, ka saplēstus traukus nedrīkst mājās turēt. Nu, es gan jau, ka izmetīšu miskastē. Žēl, nu vajadzēja šādi iznāk. Nu, kas nenotiek, tas jābūt tā. Jā. Un paldies, ka skatījāties un skatāties, liekat pirkstiņus uz augšu un abonējat manu abonējumu. Un tiksimies nākošajā video. Tā!